beidzies, varam sākt. Tad 17. Jautājums par jauniešu mūzikas studijas biedrības valdes loceklis un festivāla Latgales sēdgaļu dienas organizātoras LC iesniegumu ziņo Gulba Kalvāne. Lūdzam. Šā gada 19. Marta Kārgolnes novada domē tika saņemts iesniegums no jauniešu mūzikas studijas biedrības valdes loceklis un festivāla Latgales sēdgaļu dienas organizatoras Larisas Terkovas Lūdzumu finansiāli atbalstīt vienu no festivāla Latgales sērgaļu dienu 2015 koncertiem, kura Noris Aglonas bazilikā paredzēta šī gada 19. Jūlijā. Kopējā lūgtā summa koncerta atbalstam sastāda 600 eiro, 300 eiro Aglonas bazilikas sērgaļu skaņošanas darbiem un 300 eiro mākslinieku honorāru un ceļu izpildiem. Aglonas kultūras centra budžetā šī koncepta atbalstam finanses nav paredzētas, ņemot vērā sociālās izglītības un kultūras komitejas ieteikumus, pamatojoties uz likuma par pašvaldībām 21. Panta 1. Daļas 27. Punktu, Aglonas novada doma nolē finansiāli atbalstīt festivālu Latgales sērgaļu dienu 2015 koncertu Aglonas bazilikā piešķirot 300 eiro ērgaļu skaņošanai līdzekļus paredzēt no izdevumiem finansējumus biedrībām. Labi, paldies. Jautājumi mums. Tā, kas grib piedalīties debatēs? Jautājums varbūt, jā. Nu, jā, nu, ka vajag tikai debatēs. Negrib, nu, jā, debatēs. Labi, varam balsot. Kas par dotu lēmumu projektu, kas par? Kā pret? Pret, vadījums, arī par.